Uz Latviju jau gadiem brauc trešo valstu pilsoņi, piemēram, no Indijas, Uzbekistānas, Šrilankas un citām, tostarp eksotiskām zemēm, lai šeit iegūtu izglītību. Tomēr ne visu patiesais mērķis ir mācīties Latvijā. Daļu piesakās studijām tikai, lai nokļūtu Eiropas Savienībā. Viņi jau ieceļojot, jau dodas uz Šengenas reisiem, uz Vāciju, Franciju, lai ceļot tālāk. Atvērtie faili. Šogad janvārī robežsardze Latvijā neļāva ieceļot kādai vietnamiešu grupai. Tajā bija 7 jauni vīrieši, no kuriem 4 bija nepilngadīgi, 16 un 17 gadu veci. Mēs lidostā konstatējām, kad šīs te izglītības iestādes ir uzaicinājuši šādu veidu, teiksim, grupas ar trešo valstu piederīgiem, kas cenšas braukt it kā mācīties valodu, bet te pašā laikā, teiksim, veicot ar viņiem padziļinātu interviju, no viņiem nevarējām iegūt nekādu informāciju, ko tad viņi īsti grib darīt šeit, un nebija arī iespējams sazināties, principā, nekādā valodā. Robežsardze grupai atcēla vīzas un neļāva ieceļot Latvijā, jo vietnamieši visticamāk neplānoja mācīties. Mācību vīzām var pieteikties trešo valstu pilsoņi, kuri saņem uzaicinājumu no izglītības iestādēm, jeb kas ir uzņemti augstskolā. Te mēs esam uzzinājuši, ka notiek arī ļoti negodprātīgā prakse, kas nav nekāda īstu studentu piesaiste, bet ir kaut kas pavisam cits. Ienesīgs nelegālas imigrācijas biznes, kur bieži vien pat neiet runa par studijām, bet par mistiskiem kursiem, kas notiek vienu stundu nedēļā vai varbūt dzīvē pēc tam arī vispār nenotiek, un zem šīte izglītības aizsegā tad tiek iegūtas tur vīzas un uzturēšanas atļaujas. Kuras mācību iestādes Latvijā tikai formāli piesaista ārvalstu studentus, bet patiesībā nodarbojas ar imigrācijas biznesu, un kādēļ atbildīgās iestādes jau vairākus gadus to pieļauj? To klausieties raidījumā Atvērtie faili Latvijas Radio 1 vai raidierakstu platformās.